Kāds darbs, tādi augļi. Vasaras brīvdienas Honorē, Rikikī un Filibērs pavada pie jūras. Pasaules pielietu ceļu, draugi dodas uz pludmali. Pusbalsī dungodami jautru dziesmiņu. Lielas zivis, mazas zivis, zilā jūrā peld. Lielas zivis, mazas zivis, vienlīdz labi peld. Jūra drīz vien ir klāt. Piemetamies šepat aiz klints, Rikikī iesaka. Te varēsim mierīgi pārķērpties. Droši vien būsim pludmalē paši pirmie, Honorē ieminas, vilkdams kājās peldbikses. Pa ceļam nevienu nesastapām. Vārini, Filibērs atsaucas, vispirms nopeldēsimies un tad spēlēsim sunīšus. Atstājuši drēbi sēnā un uzlikuši tām virsū dažus akmeņus, lai negaidīta vēja pūsma neaiznestās prom, draugi apiet apkārt klintī un paliek aiz pārsteiguma kā sastinguši. Pludmale kā sēti nosēta peldviesiem. Nevienas pašas brīvas vietiņas, kur varētu paspēlēt bumbu vai paskriet sunīšus. Še kāds makšķernieks pacietīgi gaida, sakustamies pludiņu. Tur atkal peldviesi gozēs saulē, bet mazuļi būvēs milšu pilis. Arī jūrā tāda pati vārza. Dažs peldas, dažs vizinās laivā. Garām brauc tvaikonis, atstādams aiz sevis lielus zaļganus viļņus. Draugi jūtas gaužām vīlušies. Ar pirmo dienu pludmalē viņiem saistījās tik daudz cerību. Pēkšņi turpat līdzās atskaņ ņirdzīgi smiekli. Tas ir lapsēns, kuru uzjautrina draugu garās sejas. Kas ir? Baidāties parādīties pludmalē? Lapsēns irgojas. Lai notiek, es izbrīvēšu jums vietu. Tūlīt mēs varēsim šeit peldēties pēc sirds patikas. Vienu mirklīti. Aizsteidzies prom, lapsēns pēc kāda laiciņa atgriežas ar plakātu, kuru iesprauž liedaga smiltīs. Peldēties aizliegts 50 metru joslā. Pārsteigtie peldviesi sākumā vilcinās atstāt savas vietas, bet tā kā lapsēns paliek stāvam pie plakāta un mudina pasteigties, viņi pukodamies pavācas gabalu tālāk. Lapsēns tūdaļ ielic ūdenī un viens pats, gluži kā privātā pludmalē, peld platiem vēzieniem par milzīgu pārsteigumu Filibēram, Honorē un Rikikī. Taču lapsēna prieki nav ilgi. Divi policisti garām iedami ierauga plakātu lapsēnu un nojauš viņa viltību. Smiekli nu ir galā. Minetes noslēpums. Rikikī pieder skaista mīlīga kaķenīte. Viņu sauc par Mineti. Katru rītu viņa ierāpjas pie Rikikī gultiņā, mūrrādama glaužas klāt un trin purniņu pret Rikikī vaigu. Taču kādā jaukā dienā Minete vairs neseko Rikikī pēdās. Vairs neliec viņam uz pleca, kad viņš sēž pie galda. Minete pārodas tikai laiku pa laikam, izsalkusi ātri izlok savu piena tasīti un tūdaļ atkal nozūd. Rikikī skumst bez sava kaķīša. Tāpēc kādu vakaru, kad Minete atkal atnākusi vakariņās, Rikikī pamanās cieši aizvērt durvis. Viņš paņem Mineti rokās un aiznes uz savu istabu. Viltniece, viņš saka, kāpēc tu mani tik bieži atstāj? Taču Minete vairs nemurrā, viņa tikai ņaud un neatlaidīgi skrāpē durvis, prasīdama, lai Rikikī tās atver. Minete ņaud tik skaļi, ka tētis pieceļas no gultas un nāk raudzīties, kas šeit notiek. Bet kāpēc viņa bēg prom? Rikikī skumīgi čukst. Es taču tik labi pret viņu izturos. Minetei droši vien ir kāds noslēpums, tētis saka. Guli, dārgumiņ,
Rītdien lūkosim izdibināt, kur viņa nozūd. Rikiki nav ilgi jāgaida, lai atklātu minetes noslēpumu. Jau nākamajā rītā, kad Rikiki ēd brokastis, minete ienāk istabā, nezdama zobos, mazu kaķēnu. Lepni nogājusi garām Rikiki, viņa dodas uz bēniņiem. Pēc brīža minete atkal ir lejā ar vēl vienu kaķēnu zobos. Un tā 4 reizes. Minetei ir 4 kaķēni. Tad tāds ir viņas lielais noslēpums. Rikiki skriešus uzskrien bēniņos, apaļā grozā saritinājušies guļ 4 kaķēni. Viens ir gaiši pelēks, otrs ruds, trešais pavisam balts un ceturtais tik ļoti līdzīgs minetei. Kaķēni vāri ņaud un tikko spēj pavērt actiņas. Rikiki ir sajūsmināts, viņš ielai minetei labi daudz piena, jo viņai vajag barot mazuļus. Nu, Rikiki būs 5 rotaļu biedri. Paslēpes. Rikiki un viņa draugi atgriezušies mājās pēc vasaras brīvdienām, jo līdz skolas sākumam vairs nav tālu, bet tā kā laiks joprojām ir ļoti jauks, viņi izmanto katru dienu, lai kopā parotaļātos. Šodien viņi norunājuši satikties pie Rikiki mājas. Ejam uz dārzu, Rikiki vedina, tur mūs neviens netraucēs. Tikai jānorunā, ko spēlēsim vispirms. Spēlēsim minēšanu, Aglaē ierosina. Jā, jā, tūdaļ atsaucas Filibērs Andrē, Žuflū, Rikiki un Lulū. Apsēžamies un sākam. Tu, Rikiki, uzdosi mums mīklas. Rikiki brītiņu padomā un jautā. Kam ir skāps smaids, ausis kā vēdekļi, un deguns kā šļūtene. Tas ir Žuflū, Filibērs iesaucas. Pēc laiciņa draugi nolemj mainīt spēli. Tagad visi grib spēlēt paslēpes. Aglaē ātri vien atrod, kur paslēpušies viņas rotaļu biedri. Tagad meklētājs būs Rikiki. Aglaē, es tevi redzu, viņš saka, tuvodamies ratiņiem, kur Aglaē paslēpusies kā mācēdama starp bietēm. Pēc tam viņš atrod Filibēru, kas ielīdis putnu biedēkļa drānās, Onorē uzkāpis ābelē, Lulū uz jumta, bet kur tad ir Žuflū? Kur gan viņš varētu būt, draugi gudro? Nav ne mucā, ne šķūnīti, itin nekur. Žuflū brīnumainā kārtā pazudis. Bez tām mums bija norunāts, ka laukā no dārza iet nedrīkst, Rikiki piebilst. Vai tiešām Žuflū to nebūtu ņēmis vērā? Žuflū, Žuflū! Žuflū neatsaucas. Lulū un Onorē pošas pārmeklēt tuvāko apkārtni, bet Aglaē dodas pajautāt kaimiņienei, vai viņa gadījumā nav redzējusi Žuflū. Arī Medors aizskrien kādām pēdām, taču pēc laiciņa atgriežas, smagi elsodams un tukšā. Žuflū nav atrodams. Droši vien viņš aizgājis ļoti tālu, Rikiki prāto. Kukū, es esmu šeit! Atskanot skaļiem smiekliem, Žuflū, kas bija saritinājies čokurā un izlicies par lielu pelēku akmeni, no ceļas augšā. Nomezdams zemē Rikiki un Filibēru, kas neko nenojauzdami, bija apsēdušies uz viņa muguras. Atguvušies pēc pirmā apstulbuma, arī abi draugi sāk aizgūtnēm smieties. Žanno un mednieki. Medību sezona ir klāt, jo mazā gaismiņā visi ciemata mednieki ar bisēm pār plecu un patronu jostām ap vidu dodas laukā no mājām. Jau vairākas nedēļas pirms tam mednieki pētījuši zaķu pēdas Lucernas laukā
uzmeklējuši un ielāgojuši savvaļas trušu alas. Un nu šodien mežu apjošu mednieku slēpiņi. Paf, paf, paf! Pamanījis uz taciņas sakustamies brūnās lapas un nodomājis, ka tur droši vien slēpjas trusis, mednieks skrotiņš nospiež gaili. Trusis palicis gaisā un aizšaujas kā bulta. Ar skrošu izcaurumotām ausīm viņš uzskrien virsū Rikikī. Rikikī, palīgā, palīgā, glāb mani! Žano lūdzas nāves bailēs. Man nemūžam no viņiem neaizbēgt. Patiesi, Rikikī jau dzird tuvojamies mednieku soļus. Šurpu, šurpu, kāds no medniekiem sauc, trusis ielīd ālā pie lielā dišskā barža. Rikikīs atver trusīti un manīgi pabāžā zotē, zem mēteļa. Pēc tam medniekiem gar degungalu viņš dodas laukā no baismīgā meža. Žano, nedrebi vairs muļķīt, Rikikī mierina trusīti, kuras sirds mežonīgi dauzās. Tu esi glābts, es atradīšu tev tādu patvērumu, kur nevienam medniekam neprātā nenāks tevi meklēt. Un rūpīgi slēpdam savu mazo draugu, Rikikī aši dodas pie būrīšiem, kur māmiņa audzās sešus skaistus mājas trusīšus ar rūzganiem kā žokiem. Darīts, Žano nu ir drošībā. Pārējie trusīši, pēkšņās ielaušanās satraukti, spiežas cits pie cita būra dziļumā, kustina purniņus un ūsas. Klik, klak, Rikikī aiztiesa būrīša durvis. Un Žano aiz riežģotajām durvīm pēkšņi jūtas kā cietumā. Pamazām pārējie trusīši nomierinās un tuvojas atnācējam, lai iepazītos. Viņa papīta ciemiņam priekšā lielu kāpostu lapu un svaigu burkānu. Taču Žano nav ēst gribas. Viņš ilgojas pēc mārsilas maržas, pēc maigās meža zāles. Ar katru dienu Žano kļūst aizvien vājāks. Viņš staigā riņķu riņķiem pa būrīti. Diezgan. Viņš vairs nebaidās mednieku, kad reizēm dzird tālumā noblikšķam šāvienus. Nav vairs trakā skrējiena pa zeltaino rudens mežu. Nav vairs pastai grožainajos viršos. Viņu māc tik negantas skumjas, ka beidzot kādā jaukā dienā viņš lūdz Rikikī izlaist viņu laukā. Nieks par bailēm. Brīvība visu atsver. Tai pašā vakarā Žano mēnes gaismā dejo meža noriņā ar saviem atgūtajiem draugiem. Gan viņi visi kopā apvedīs medniekus ap stūri.